Varat ar roku uz sirdi liekot teikt, esmu pilnīgi droši pavisam 100%, ka jau drīzumā jaunie vilcieni tiešām kursēs pa sliedēm. Tas ir 22. Gads? Jā, jā. Diezgan drīz. Jā, diezgan drīz. Laiku saražot un piegādāt Latvijai elektrovilcienu Škodai traucējusi gan COVID-19 pandēmija, gan Krievijas iebrukums Ukrainā. Pagājušā gada maijā Škoda ar Latvijas uzņēmumu pasažieru vilciens vienojās par līguma grozījumiem, ļaujot vilciens piegādāt vēlāk nekā sākotnēji solīts. Pēc jaunā grafika 23 no 32 vilcieniem tagad bija jau jābūt piegādātiem, ar to domājot nevis tikai vilcienu atvešanu uz Latviju, bet arī nodošanu eksploatācijā. Pagaidām piegādāts nav neviens. Škodai būs, protams, jāatbild par kavējumiem, bet mums jāņem vērā to, ka ir šajā grafikā nav ņemta vērā, ir ņemta vērā tikai Covid ietekme. Tā ietekme, ko ir karš, ietekmē šo projektu, tas pagaidām ir diskusija. Latvijas televīzijas aprēķina liecina, ka pēc spēkā esošā piegādes grafika par vilcienu piegādes kavējumiem pasažieru vilcienam būtu tiesības prasīt Škodai maksāt līgumsūdu vairāk nekā 16 miljonu eiro apmērā. Pasažieru vilcienu vadītājs norāda, ka līgumsūdu maksāt prasīs, taču summa būs atkarīga no tā, kā abi uzņēmumi vienosies nomērīt kara ietekmi. Par cik kavējuma dienām sodu samazināt, šobrīd spriež kompāniju juristi. Soda naudas ir pēdējais temats, par ko vēlamies šobrīd runāt. Mūsu un pasažieru vilcienu fokus ir uz vilcienu piegādi. Protams, mēs apgalvojam, ka ietekme ir bijusi Covid pandēmijai un tagad arī karam Ukrainā. Tas ir procesā, un es nevēlos detalizētāk par to runāt, bet šie jautājumi, protams, ir dienas kārtībā. Škoda ir piesaistījusi savu juridisko konsultanti, kurš ir sagatavojis oficiālu ziņojumu, kurā ir tad aprēķina metodoloģija. Viņas ir dažādas, jo tur ir dažādas tās ietekmes. Viens ir transporta ietekmes, otrs, kā es minēju, potenciālas laboratorija ietekmes. Un tad tiek skatīties, nu, kurus tad mēs varam atzīt. Nu, to skatās mūsu juristi arī atbilstoši. Vai tā summa nebūs beigās nu, kaut kāda nesamērīga maza tomēr? Mēs, man liekas, neskatāmies šeit tik daudz uz to naudu, cik pēc principiem, cik ir saprātīgi un cik ir godprātīgi. Ja? Te ir svarīgi skatīties, vai tiešām tas ir pamatots. Ja? Šobrīd uzbūvēti ir 15 vilcieni, un noslēgumam tuvojas vilciena tipa sertificēšana. Škoda pārstāvji Rīgā teica, ka testi pabeigti veiksmīgi, atliekot tikai sakārtot papīrus ar Eiropas dzelzceļa aģentūru, kas pēc Škoda prognozēm notiks augusta beigās. Tad iegūto sertifikātu Škoda varēs atrādīt Latvijas valsts dzelzceļa tehniskajai inspekcijai, kas lems par atļaujām vilcienus laist tirgū. Šo procesu pirmajiem vilcieniem Škoda soli pabeigt oktobrī. Lielāka kavēšanās Latvijai var izmaksāt dārgi, jo pastāv risks zaudēt Eiropas Savienības finansējumu. Naudu vilcienu iegādē Latvija paredzēja no iepriekšējā fonda plānošanas perioda, kuru projektiem jābūt pabeigtiem līdz 2023. Gada beigām. Citādi nauda paliek neapgūta un finansējums jāmeklē vai nu pašu budžetos vai jāpārdala no nākamā perioda Eiropas programām. 23 vilcienu piegādēji bija paredzēts tērēt 114 miljonus fondu naudas. Par vilcieniem, ko šogad Škoda nepagūs piegādāt, Eiropa naudu nedos. Protams, riski saglabājas, ja, jo viens ir gan saražot un piegādāt, otrs ir sertificēt šos vilcienus un arī nu, abi šie aspekti ir jāņem vērā. Ja, bet, protams, arī no ministrijas puses mēs runājam ar Finanšu ministriju un meklējam dažādas iespējas, lai būtu gatavi scenārijiem, ja nepiepildās Škodas uzņēmumu šis solītais un līgumā noslēgtais termiņš piegādes līdz gadbējiem. Centrālā finanšu un līguma aģentūra norāda, ka šīs nedēļas ziņas par progresu vilcienu testēšanā bažas par projektu ir mazinājušas. Savukārt augstāks risks finansējumu zaudēt ir vilcieniem vajadzīgo peronu pielāgošanas projektam, ko īsteno Latvijas dzelzceļš un kam arī jābūt pabeigtam līdz gada beigām. Kamēr Rīga-Jelgava līnijā darbi tuvojas noslēgumam, citur tie nemaz vēl nav sākušies. Šeit jau mēs arī esam apzinājuši gan kopā sadarbībā Latvijas dzelzceļa finansējuma apjomu, kas netiks apgūts, un tas varētu būt gandrīz 15 miljoni, ko neapgūs šī te plānošanas periodā. Papildus vēl šajos projektos ir arī radies sadārdzinājums. Šobrīd tās aplēses ir apmēram 17-18 miljoni sadārdzinājumu, kas vēl nav, protams, pielemts. Sadārdzinājums veidojies ne tikai kara dēļ, bet arī tāpēc, ka līgumos iegrozīti papildu darbi, kas nebija sākumā. Piemēram, peroni sākotnēji uzprojektēti tā, ka tie neatbilda prasībām par pieejamību cilvēkiem ar invaliditāti.
tika identificētas vietas, kur ir nepieciešama uzlabojuma. Tātad šī te iekļaušana šo te prasību daļai notika, bet ar šiem te precizējumiem tad attiecīgi šo te projektu tvērums un veicamo darbu tvērums un sinhronizācija palielinājās. Nesanāca tā, ka kaut ko jau izdarītu vajadzēja pārtaisīt vai pārprojektēt? Nē, pārprojektēšana gan bija nepieciešama. Latvijas dzelzceļa vadītājs Rināls Pļavnieks gan noliedz, ka tas ir iemesls kavējumam un rezultātā arī riskam zaudēt Eiropas Savienības finansējumu, jo krietni lielāka ietekme esot kara sekām. Pļavnieks arī uzsver, ka pieņēmums par 15 miljonu eiro neapgūšanu esot ļoti piesardzīga prognoze. Mērķis joprojām ir laikus darbus pabeigt vai vismaz galveno to daļu. Realistiski ir pabeigt visus darbus līnijās pie peroniem un pieturvietas un ir potenciāls risks atsevišķās aprīkojuma pozīcijās. Domāju, ka šī gada augusts, septembris būs laiks, kurā mēs ļoti labi redzēsim šo te projektu progresu. Būtu bijis labi, ja šīs problēmas būtu identificētas, teiksim, pagājušajā gadā, ja tad būtu iespējams meklēt kaut kādas iespējas viņas pārmētāt no dažādām citām programmām. Šobrīd tās iespējas ir limitētākas, bet nu, ir iespējas arī skatīties no nākamā fonda perioda, varbūt dažas izmaksas no šiem abiem projektiem attiecināt no nākamajiem. Tā ka tās ir iespējas, bet es tomēr aicinu kolēģis koncentrēties uz plānu A. Ieilgušie būvdarbi stacijās gan vilcienu nomaiņu nekavēšot. Pasažieru vilcienu valdes priekšsēdātājs Griguls uzsver, ka ar jaunajiem vilcieniem varēs braukt pa līnijām arī tad, ja pieturvietas nebūs pabeigtas. Tā ērtība, ko mēs reāli neizjutīsim, tas ir viens nu, teiks, augstas apmalītas pakāpiens. Ja? No perona būs jāiekā filcienā. Protams, kad gribētos uzreiz jau visu, bet nu, dzīve ir dzīve. Nu,